tas teiciens mūž dzīvo, mūž mācies ir īstajā vietā, absolūti, ja, jo tas, ka tu varēji nostrādāt vienā profesijā visu mūžu un justies par to droši, mūsdienās tas nav iespējams. Ja, un cilvēki, kas jūtās komfortabli, vienkārši vienā brīdī pazaudēja darbu, un viņiem ir nepieciešams iet meklēt jaunas izaicinājumus. Un šajos apstākļos nu, mēs nedrīkstam tiešām atgriezties tur, kur mēs bijām. Mums ir jāiet uz priekšu, un varbūt šo arī stāstot dažādās auditorijās, es situāciju izstāstu caur prizmu, kur sieviete varbūt reģionā līdz šim ir adījusi zeķis un cimdus, braukusi uz tirdziņiem tos pārdot, bet īsā brīdī nācās apgūt prasmes un izmantojot dažādas platformas ir iespēja mūsdienās tās tirgot pat ne tikai tuvējā tirdziņā, bet arī visā plašajā pasaulē. Un ļoti daudz cilvēku to ir darījuši un kā rezultātā šis rokdarbnieks var iekonomēt laiku, lai sādītu vairāk šos cimdus un zeķis. Un tiešām liels prieks un paldies cilvēkiem, kas to ir darījuši. Un ar šīs kampaņas palīdzību mēs gribētu arī par esošo situāciju un tām iespējām izstāstīt daudz plašākai cilvēku masai. Un 64 tūkstoši šobrīd cilvēku ir bez darba, tad ir ļoti daudz nozares, kuras meklē cilvēkus un atzīst, ka tas ir tā lielākā problēma, kādēļ nozares nevar attīstīties un augt. Un mēs kā ministri esam izvirzījuši ambiciozus mērķus, lai audzētu eksportu, lai attīstītu ražošanu arī mūsu reģionos, bet arī braukājošajās reģionālajās vizītēs ir virkni uzņēmumi no dažādām nozarēm. Viņi pasaka, ka mums tas galvenais, kas mums ir nepieciešams, ir cilvēki, inženieri, cilvēki ar tehniskām zināšanām, ja, jo bez viņiem mēs nespējam saržot, bez viņiem mūsu uzņēmums nespēja attīstīties. Tā ka mēs kā ministrija strādājam tieši, lai palīdzētu uzņēmējiem akumulēt tos cilvēkus, kas ir zaudējuši darbu tajās nozarēs, kurās ir lielākas problēmas, un novirzīt viņus uz nozarēm, kurās ir cilvēkiem iespēja pelnīt vairāk un lielāks iegums arī mūsu tautsaimniecībai, mūsu ekonomikai.